Esmu DJs Monsta un šodien apskatīšu kompānijas Arturia, manuprāt, pēdējo gadu vienu no viņa skaļākajiem produktiem – Microfreak. Ja esi interesējies par sintezatoriem, tad es domāju, ka šis nosaukums tev nav svešs, un tas var nozīmēt tikai vienu – viņš ir ievērības cienīgs. Šis video ir taps sadarbībā ar Arturiju, taču tas nenozīmē, ka stāstīšu tikai labās lietas. Pateikšu godīgi, kas man viņā patīk un netik ļoti. Manā rīcībā šis instruments ir aptuveni pusgadu un pa šo laiku esmu viņu tā kārtīgi iepazinis, izmantojot gan ierakstos, gan arī uzstājoties koncertos, un viennozīmīgi var pateikt, ka vainu lainu kas, taču fleksibilitāte šim instrumentam ir ļoti liela. Labi, ķeramies vērsim jeb mazajam ķēmam pie ragiem vai pogām un to funkcijām. Uzskaitīšu ne visas viņa funkcijas, taču manuprāt zīmīgākās. Tam ir 18 digitālie oscilātori, ieskaitot skaņu smadzenes no Mutable Instruments un Noise Engineering, kuri ražo modulāro sintezatorus. Tam ir analogais filters, ADSR envelope un arī cycling envelope, kas piedāvā divus režīmus – envelope vai LFO. Ja gadījumā tev mulsiņ šie termini un nav skaidrs, pa ko es te runāju, taču vēlies par to uzzināt, droši raksti komentārā zem šī video, sevis interesēju šo jautājumu par mūziku un mēģināšu to apskatīt kādā citā video. Ejam tālāk. Nākamā funkcija, kas man tiešām patīk un padara šo instrumentu tik fleksiblu, ir matriks sadaļa. Šajā sadaļā var saslēgt visas sintezatoru funkcijas savā starpā un klausīties, kā viņas reaģē cita ar citu. Vēl viņam ir arī akordu režīms, kurā arī pats var izveidot savu akordu un spēlēt to ar viena taustiņa pieskārienu. Runājot par taustiņiem, tie ir 25 skārienu jūtīgi iespiedu schēmu taustiņi. Ideja ir sekojoša. Jo vairāk pirksta āda tiek uzlikta uz taustiņa, jo tas vairāk reaģē uz to, kas tam iepriekš ieprogrammēts matriks sadaļā. Vai nu tas ar filtra palīdzību atveras, vai nu aizveras, vai veic vibrāto funkciju. Tas man patīk, taču nevienmēr var prognozēt, kā viņš reaģēs uz manu pirkstu manevriem. Ja tā ir studija, tad visi kārtībā. Es varu rakstīt tik daudz reizes, cik man vajag, lai dabūtu sev tīkamo rezultātu. Savukārt, ja tas ir koncerts, tad var būt pārsteiguma momenti. Un runājot par koncertiem, spēlējot šo instrumentu, uz viņu visu laiku jāskatās, jo viņi ir skārieni jūtīgi šie taustiņi un aizšaut garām var ļoti viegli. Ejam tālāk. Vēl viena ļoti laba lieta ir arpeģiators. Tam ir vairākas funkcijas. Vislabāk man patīk divi režīmi. Pattern režīms, kurā pats var iespēlēt kādas notas vēlos un viņš tos atskaņos, un otrs režīms ir Spice and Dice, random režīms, kurš var dot jaunas idejas, ja esi nonācis radošās mokās. Kā mūsdienīgam sintezatoram pienāks, tam arī CV Gate EIS izies, kas nozīmē, ka viņu ērti var saslēgt ar modulāriem aparātiem. Tam ir arī USB, MIDI un Clock EIS izējas. Un sākotnē šī bija tikai austiņu izēja, taču ar firmware update tā kļuva arī par EIS, kurai var pieslēgt mikrofonu jeb kādu skaņas avotu priekš vocodera. Ja vēlies pieslēgt parasto mikrofonu ar kaut kādām pārējām, varētu būt, ka tas nestrādās. Es mēģināju pieslēgt šo mikrokorgu mikrofonu, nestrādāju. Es domāju, ka tas ir tāpēc, ka sākotnē tā ir domāta kā izēja, tagad viņa ir EIS, un pārlūdējot vadus, vajadzētu visam strādāt. Es šo funkciju vēl neesmu izmantojis. Taču runājot par Microfreak firmware update, manuprāt, tas ir labākais, kāds ir bijis vispār jebkad, jebkam. Ar katru jaunu update tas kļūst burtiski par jaunu sintezatoru. Kā jau minēju, no parasta sintezatora tas kļūpa vocoder, un jaunākā 4. Versija pieļauj augšuplādēt savus veivus un editēt tos. Šis eksperimentālais hibrīds sintezātors, manuprāt, ir no-brainer, ja tu vēlies iekāpt sintezātoru pasaulē. Vai varbūt jau esi to izdarījis. Jo cenas un funkcionalitātes attiecība viņam ir ļoti laba. No Microfreak var dabūt ārā ļoti iespaidīgas skaņas. Un kaut viņas ir nedaudz metāliskas un digitālas, taču apstrādājot tās, tavs Microfreaks kļūst par superfreaku. Es neesmu pamācību fans, taču Microfreaks piedāvā ļoti labu un pamācošu manuālu. Iesaku to izlasīt. Šodien tas arī viss, ar tevi bija kopā DJs Monsta un tiekamies kādā citā video.